Saulius Kmitas, Cerolina Kmita ražotnes Lietuvā direktors, rāda, kādas medību vestes var uzšūt, izmantojot nomedīto dzīvnieku kažokādes. Tā bija veste ar skūtu bebru, tagad viņš rāda vesti, kurā tiek izmantota lapsu āda. Šāda veste ir ļoti silta, ļoti ērta un ļoti patīkama valkāšanai, gan rudenī, gan ziemā, gan agrā pavasarī. Saulius stāsta, ka šādas vestes viņš pārdod ne tikai Lietuvā un Baltijā, bet arī uz ārzemēm. Mednieki ir aizveduši dāvanā kādam Vācijas medniekam šādu vesti, un cilvēks ir staigājis tajā 3 dienas, burtiski nenovelkot to. Viņš bija ļoti priecīgs. Toreiz tā veste bija ar bebru, un Vācijā bebra kažokāda ir liels brīnums un retums, jo šajā valstī bebra medības ir aizliegtas. Saulius stāsta arī to, ka uzņēmumā Cerolina Kmita var pasūtīt jebkādus citus medību aksesuārus, un arī šādas ļoti skaistas lietas paklājus no kažokādām. Viņš iepriekš ir teicis arī to, ka bebrs ir ārkārtīgi izturīgs un ļoti ilgi saglabā skaistu kvalitatīvu izskatu, tādēļ paklājus no bebrādām var klāt arī uz zemes. Šis paklājus, viņš stāsta, ir uzšūts no 10x10 cm lieliem kažokādas kvadrātiņiem, izmantojot tikai neskūto ādu. Taču ir arī variants, kuru jūs varat apskatīt žurnāla medības publikācijā, kur ir puse uz puse skūtais bebrs un bebrs ar dabīgo vilnu, kas izskatās ārkārtīgi dekoratīvi un rada šādu papildus spīguļojošu efektu.